Re, viss ēters ir te! Vai vēlaties parunāt par Dievu? Tā garāmgājējiem ielās jautā neatlaidīgi sludinātāji un misionāri, bet Ogres centra pamatskolas audzēkņiem un viņu vecākiem neviens pat nepajautāja, vienkārši atnāca un parunāja. Audzēkņu vecāki ir neizpratnē, kādēļ bērniem skolā liek klausīties mācītāju uzrunas un vai notikušais atbilst izglītības iestādes pienākumiem. To skaidroja kolēģis Ģirds Virbulis. Kas tas par vājprātu? Ogres centra pamatskolas 7. Klases skolēns sadzen skolas zālē liek klausīties mācītāju uzrunas un izdala šādas kartiņas. Tā sociālajā tīklā sašutumu neslēpi kāda skolēna tēvs. Ieraksts izsaucis plašu reakciju un vairums no komentētājiem ir neizpratnē, kādēļ skolā notiek reliģiskā aģitācija arī tiem bērniem, kuri nav izvēlējušies apgūt kristīgo mācību. Ogres centra pamatskolā skaidro, notikušais nav bijusi reliģiskā audzināšana, bet gan jauns izglītības projekts – klasvadības stundas. Tajās skolēni mācās diskutēt, apspriest un izteikt savu viedokli par dažādiem sabiedriski būtiskiem jautājumiem. Šajā reizē panē diskusijas formātā apspriesta reliģija. Un šī diskusija tiešām tāda arī bija, kur jaunieši ļoti uzdeva jautājumus, nu, kā tad īstenībā tā pasaule ir radījusies, un kas tad tas Dievs tāds ir, un kur tad viņš tāds radās. Mēs kā skola uzskatām, ka mums nav tabū tēmas. Skola ir jābūt tā vide, kurā jebkurš var uzdot jebkādu viņu interesējušu jautājumu, un viņam ir iespēja saņemt atbildes uz viņu interesējušiem jautājumiem. Aģitācija kā tāda viņa nenotika, jo tas nebija mērķis. Šeit gan jāpiebilst, ka eksperti panē diskusijā bija piesaistīti tikai reliģisko konfesiju pārstāvi – luterāņu, katoļu un baptistu mācītāji, bet neviens laicīgi uzskatu pārstāvis. Turklāt audzēkņiem dalīti aģitācijas materiāli, kur saturs pasākuma laikā nav pietiekami pārunāts. Diskusijas laikā mācītāji bērniem izdalīja arī lūk šādas kartītes, kā lai vieglā formā noskaidrotu, cik liels kāds ir grēcinieks. Tur jāatbild uz dažādiem jautājumiem, un pirmais no tiem skan – vai Dievs ir galvenais tavā dzīvē? Bet ja bērns atbild, piemēram, ka galvenais ir mamma vai tētis, tad viņam var rasties bažas, kas ar viņu notiks tiesas dienā. Ogres izglītības pārvalde uzskata, 7. Klasnieki ir pietiekami nobrieduši, lai diskutētu par reliģiskām tēmām, un šādām sarunām skolā noteikti jābūt arī turpmāk. Cita lieta – diskusijas organizācija šoreiz pieklibojusi. Tā kā pamata uzbūve, manuprāt, bija veiksmīga. Tas, kur būtu nepieciešami uzlabojumi, turpinot līdzīga veida diskusijas, manuprāt, ir divi. Pirmām kārtām būtu svarīgi, lai uz skatuves būtu arī cilvēks ar citu vai pretēju viedokli. Un otrs noteikti nekāda veida aģitācijas materiāli nav pieļaujami. Šī kartiņa, viņa tika, varbūt, viņa netika pareizi izmantota un viņa netika atrunāta. Tā, kas bija varbūt mūsu tā kļūda, ko mēs izdarām. Mēs izmantojam tikai kartiņu šo vienu pusi, mēs nepārunājām šo otru, jo tai netika pievērsta vispār uzmanība. Tāpēc mēs pārspriedīsim arī šos jautājumus, vai palika kaut kas neskaidrs, vai kā jūs sapratāt, vai, teiksim, tas tā ir, vai tas tā nav. Un, nu, tātad mēs turpinām šo telē. Tā kā nostiprināt, mēs saprotam, ka mums ir pareizi jāpabeidz šī diskusija. Skola plāno turpināt šādas diskusijas, bet apņēmusies turpmāk parūpēties, lai pārstāvēti būtu dažādu viedokļu pārstāvji, rūpīgāk izvērtēt, vai un kādi aģitācijas materiāli tiek piedāvāti audzēkņiem, kā arī informēs vecākus par apspriežamajām tēmām. Šis ir pirmo reizi, kad mēs kaut ko tādu darām, un arī mēs mācāmies. Notikušais pievērsis arī Izglītības kvalitātes valsts dienesta uzmanību, kas pieprasīs skolas skaidrojumu. Pēc tā saņemšanas tiks lēmts par turpmāko rīcību. Ģirds Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.